Donbasā vasarā Lisičanskā vēl pāris nedēļas pirms Krievijas okupācijas brīvprātīgi ar vienu evakuēja cilvēkus no kara plosītās pilsētas. Latvijā reportāži noskatījās Agnis Bisters, kurš sagatavo bijušos inkasentu auto bruņu busiņus, lai palīdzētu Ukrainai. Un Donbasā tādu piegādājas šiem pašiem brīvprātīgajiem, kur Bahmutā bus jau izturējis ugunskristības apturot lodes. Pērn vasaras sākumā Latvijas televīzija ziņoja par brīvprātīgo darbu Donbasā, atspoguļojot, kā viņi vai ikdienu dodas uz to brīdi frontes karstajā punktā esošo Lisičansku, lai cilvēkiem atveftu maizi un evakuētu tos, kuri cenšas izbēgt no apšaužu plosītās pilsētas. Kustamies veči! Brīvprātīgajiem arī pašiem nokļūstot apšaudēs un piedzīvojot haotiskas un bīstamas situācijas. Oi! Somas. Lai paliek, nevajag. Braucam pāri? Nevajag. Braucam. Brauc, lūdzu. Nevienam viņas nav vajadzīgas. Neapstājies. Brauc prom. Mums arī atvērās, jā? Ja? Mums arī atvērās. Viena no stāsta varonēm Darina, jeb vienkārši Daša. Pēc redzētā no Latvijas tehnikas entuziasts Agnes Bifters Dašai un viņas draugiem atveda bruņu busiņu, lai viņiem būtu drošāk strādāt. Brīvprātīgie visus šos mēnešus turpinājuši to darīt, palīdzot tūkstošiem bīstamākajās zonās, joprojām arī iekļūstot apšaudēs. Busiņa bruņām jau bijušas ugunskristības, kas sekmīgi izturētas. Aiz muguras durvīs apstādinātas divas lodes. Mašīna super, paldies! Viņa jau glāba dzīvību Sašām un manam papam. Tur aizmugurē ir caurumi no 7,62 mm kalibra lodēm Bahmutā. Mašīna kā kras panazdačiņa. Davajte pasmotrim vmēsti. Auto kā reizi īsti piemērots. Nāciet, apskatīsimies. Divi ložu caurumi. Nezinu, kādā trajektorijā lidoja, vai izglāba, vai neizglāba, vai man virsū lidoja, vai nē. Paldies par šo bruņauto. Viss normāli. Mašīna strādā, pilda savu funkciju. Bruņirovana automobīļa, tā viss normāli. Mašīna na hadu, rabotājiet, vipalņājiet savu funkciju. Vai tas bija Kalašnikovs? Nu, ja tak podozrivāju, tā, patams, ka ja brāli puļu 5.45, jā, nemnožka... Domāju, ka jā. Pārbaudīju ar mazāku kalibru lodi, tā bija mazāka nekā šie caurumi. Bet cauri nav izgājis, te var apskatīties. Viss vesels. Lūk, lodi palika te. Telējā vienkārši atlēc plāksnīti, tādēļ viss normāli. Ceru, ka nekas tāds vairs neatkārtosies. Prostā atarvalās plastīnu, pētam... Tu normāli. Latvijā tiekamies ar Agni Bisteru. Viņš uz Ukrainu gatavo jau nākamo bruņu busiņu, gan atbalstītāju, gan saviem līdzekļiem. Nu, tāds un viņš te ir tagad, tas busiņš. Varu nedaudz parādīt. Jūs jau tieši tādu pašu viņa dviņu brāli redzējāt jau pie Bahmutā. Nu, pie Bahmutas precīzāk. Kur viņš arī strādā tagad brīvprātīgajiem. Kas ir svarīgākais šajās te mašīnās, sūtot viņus Ukrainu, kas varbūt tiek uzlabots? Un... Nu, pirmais jau svarīgākais ir tas, ka viņa ir pēc skata parasts busiņš, bet iekšā ir bruņa. Līdz ar to tas tomēr ir papildus aizsardzība. Nu, oriģinālā, tā kā viņa ir 4,5 tonnas, tad viņa ir, nu, teiksim, ir ierobežotājs, ka viņa tur ir 89 km stundā, jauda ir 120 kW, bet arī pateicoties vienam paziņam, visa ekoloģija, visi temperatūras devēji, izplūdei un tā tālāk, kas varētu likt motoram strādāt avārijas režīmā, tas viss tiek nomīnusots, tiek noņemts nost, noprogrammēts un arī visi ierobežotāji, lai, teiksim, nu, tā mašīna, lai viņa ir krietni dinamiskāka, jo, nu, 4,5 tonnas ir 4,5 tonnas, fiziku vēl neviens nav apmānījis, nu, lai viņu kustināt ir vajadzīgi zirdziņi.
Jau izņemts seifs un citas liekas lietas, kas busiņam Ukrainā nebūs vajadzīgas, lai mazinātu svaru. Šeit vēl var redzēt nedaudz vadi, kas vēl karājās, kas ir, teiksim, no visādām drošības sistēmām, gan iekšā, gan ārā kamerām. Te bija arī liels skapis, kur ir visi teiksim, nu, tā vadības bloki un tā priekš drošības. Ja. Izkāpsim ārā, es pēc tam varu parādīt, apmēram, cik daudz vadi tiek izņemti ārā. No ir svarīgi. Neesmu svēris, bet pēc visa, nu, uz kilogrami 40 tiešām tur varētu būt. Nu, ja tu gribi saprast, cik svar bruņas, tad šeit iekšā starpsienai bija bruņas iekšā, tu arī viņas mēģināt pacelt. Nu, es tikai jau, prātīgi. Es jau tagad jūtu viņas smagumu. Prātīgi. Oi. Oh. Tad dus sašūk, ka viņas paceļ. Jā. Šis tad ir... Tā ir starpsiena, kas te bija savā laikā. Bet arī tās bruņas, teiksim, tā netiek mestas ārā vai ko, viņas arī tiek dotas līdzi un tās gan tiek atdotas tur vietējiem meistariem, kuri taisās saucamos banderomobīļus. Banderomobīļus? Jā. Tad viņi izmanto tiem to materiālu. Un tie ir kas? Banderomobīļi? Tas ir pa lielam arī mašīna, kas kādreiz ir bijusi civila, bet tad viņu vainu pārtaisa pa kaut ko bagī veidīgu vai tur uztaisa pa pikapu kaut kādu un tad vienkārši, lai papildus būtu kaut kāda aizsardzība, tur, teiksim, durvīs iestrādā kaut kādas plāksnes, vēl kaut ko, nu, lai tomēr ir drošāk. Aizies tad? Tas aizies uz turieni, jā. Tā kā inkasācijas mašīnai šoferim nekur īpaši braucienu laikā nav jākāpj ārā, ja, jo ir inkasenti, kas aizmugurie kāpj ārā, ja, tad ir uztaisīts tā, ka šīs durvis ir principā tikai tik daudz, ka tur stiklu. Ja, pārējais viss ir saskrūvēts ar speciālu bruņu plāksni un nav virināma, bet nu, šajā gadījumā viņa tiks uztaisīta arī virināma bruņa, lai varētu izkāpt arī pa sānu durvīm ārā. Tā. Kas tur jāizdara viņam? Patreiz šeit durvis ir, teiksim tā, viņas tur bruņu stiklu, kas ir iekšā, ja. Līdz ar to te, teiksim, nav ne pacelēlāja mehānismu nekā, plus vēl ir atbalsts. Lai, teiksim, tā sava svara nelaustu ārā eņģes. Nu, un tagad ir tā, ka viss, teiksim, tumbiņa, visi šitie tiek ielikt iekšā durvīs, lai šo bruņu pārliktu šajā pusē un nostiprinātu uz eņģēm, lai viņi arī verama kā durvis. Bet galvenais jau, ka tie sīkumi jau visvairāk to laiku aizņem. Lielās lietas jau, tās jau ātri darās. Nu. Viss sākās pa lielam, protams, kā jau visiem 24. februārī, kad bija ziņas, ka viss ir slikti un Krievi uzbruka un tā. Un tad parādījās pirmās ziņas, kad ir latvieši, kas dodās uz robežu, ved kravas, ved cilvēkus un tā. Un tajā brīdī man arī patrāpījās nopirkt vienu busiņu, nu, parasto Opelīti, tur Movano un tā, bet nu, pus pasažieru, pus kravas. Arī pieteicos, arī pāris reizes aizbraucu, aizvedu uz turieni humano palīdzību, atvedu cilvēkus, pāris ģimenes. Nu, tad mēs ar domu biedriem no vienas biedrības tā kā izveidojām atsevišķu biedrību un sākām braukt principā praktiski līdz pašai frontes līnijai. Nu, tuvākais, kur es esmu pats bijis, tas ir 5 km no frontes. Bet, ja tā godīgi, jo tuvāk frontei, jo kaut kā tu to pieņem tā kā pašsaprotamu un, protams, uzmanīgi, teiksim, lieki neko riskēt nevajag, ja tie paši telefoni jāslēdz ārā, ja, laicīgi uzvelk bruņu vesti, ja, ķiveri un tā. Nu, vienkārši, kā vecumam mācīja, lai nevajag. Jā, es redzēju tavu sižetu, redzēju, kā jauna meitene brauc ar nu, diezgan jau tā teikt pabružātu busiņu, ja, un viņš tur arī tāds, nu, tehniski arī neizskatījās, ka būtu pirmā svaigama, ja, un vienkārši es saprotu, ka, nu, šitie te bleķi, viņi jau parastie, viņi jau netur, nu, neko. Tur pietiek kaut tai parastai rokas granātai blakus sprākt, un tur neviena vairs nebūs no viņiem. Bet, nu jā, karotāji karo, bet ļoti lielu darbu dar arī brīvprātīgie, kurus
pie mums, teiksim, arī ziņās. Nu, paldies tev un vēl dažiem, kas to atspoguļo, bet tā, nu, plašāk to baigi nereklamē, ja? Bet tieši viņi ir tie, kas ar visparastākajām mašīnām brauc iekšā saucamajā pelēkajā zonā, kur nav nevieniem, ne otriem, ved uz turieni pārtiku, medikamentus, siltas zeķes. Te Daša apgadumiju brauca Bistera sagādātajā bruņubusā uz Siversku pa ceļu, kas ved arī gar Soledaru. Pasaka ļoti dubļains un bedrains ceļš šajieni. Un busiņš brīnos ļoti labi tur. Brīvprātīgie palīdz cilvēkiem arī vēl krietni tuvāk frontai nekā šeit Siverskā, aptuveni 10 km no frontas līnijas. Daša draugiem atvedusi pārtiku, dāvanas bērniem, baterijas, siltu apģērbu. Dašas iedotās vilnas zeķes uzjundīja piepešas emocijas Ļubovai, tādas viņa lūgusi savam vīram invalīdam. Спасибо большое. Спасибо. Штанню привозить. Бикшес viņam vajag. Nav bikšu, nav apaviņa. Tiešām nav. Ļubova šķiet būtu gatava evakuēties no Krievijas apšaudītās pilsētas. Tomēr un tādu stāstu piefrontē dzirdēts daudz, viņa to nedara tuvinieku dēļ, kas doties prom nevēlas. Ļubovas gadījumā vīra dēļ. Ja nemožu vyjehat. Vin paralizovan. Es nevaru aizbraukt. Viņš ir paralizēts. Viņš knapi staigā. Viņš nevar nekur daudz staigāt, tikai pa māju pagalmā un viss. Viņš negrib braukt prom. Saka, ja es kaut kur aizbraukšu, tur arī nomiršu. Savu māju nepametīšu, lai mani šeit kaut nogalina. Tā arī teica. Un es, kā es viņu pametīšu? Es ar viņu nodzīvoju 43 gadus, un kā gan varu viņu pamest? Es nevaru. Es viņam prasīju, braucam. Viņš tā arī pateica, nebraukšu. Un ko man darīt? Ar vien Krievijas smagi apšaudīta Donetskas apgabala Siverska jau mēnešiem pārdzīvojusi to pašu, kas jācieš Bahmutai. Tomēr sajūta, ka nav pamesti vieni šeit dzīvojošajiem, nozīmē daudz. Ir Daša, ir drugi Koļa, tam ir Miša, priežājot, slavēt pad apstrielami. Gan Daša, gan Koļa, Miša un citi brauc, palīdz cilvēkiem. Bet mums palīdzību, mēs izdalām tālāk. Nu, žģum, mīra. Gainā mīra. Ūdens nav, gāzes nav. Beigsies karš, iestāsies mirs, ja Dievs dos un pamazām atjaunosim pilsētu. Dzīvojam pozitīvi un ceram, ka viss būs labi. Dzīvojam pozitīvam, un nadījums, šo. Все будет хорошо. Kārtējais brauciens uz fronta zonu paveikts. Jau ieftājusies tumsa. Viss lieliski, izturēja, viss labi, visi dzīvi un veseli. Nav kādas detaļas jāmaina? Rīt aizmugurējam bremžu suportam detaļas nomainīsim, bet citādi eļļa pēc pāris tūkstošiem parasta apkope. Viss normāli. Paldies jums, ka braucat un esmu ļoti pateicīga Latvijas tautai. Ukraiņu vārdā latviešiem teikšu, ka ļoti augstu vērtējam jūsu palīdzību un mūsu mašīnīti. Atbalstiet mūs, kopā mēs noteikti uzvarēsim. Aizvedis pats, es esmu divus bruņu busus, ja, bet šis pie manis jau ir ceturtais. No bruņu busiem, bet ir arī cita tehnika, ir parastie busiņi arī gādāti un vieglās mašīnas. Tas ir tas skumjākais, kad tur notiek traģēdija katrā ģimenē, es domāju, tur ir, nu, tāpat kā mums bija, kad tā kā bija otrais pasaules karš un izsūtīšana pēc tam, nu, nebija tāda ģimene, kurā nebūtu kāds stāsts, kāda traģēdija par kādu zaudēto. Es pieļauju, kad Ukrainā ir tieši tas pats tagad. Un ar katru dienu, ar katru kara dienu tas ar vien vairāk paliek. Un, diemžēl, cik vēl būs jānomirst, lai tas viss beigtos. Un vienkārši es to daru, lai tas nebūtu pie mums. Jo pa lielam, teiksim,
Ja tā vienkārši paņem lineāli paskatās, tad līdz frontei 2000 km, kas principā nav nekas.